играть, не подставляй. Mums parādīja Jūrmala, kā no principā visu pirmo puslaiku iniciatīvi mūsu, un no viena momenta čaļi mēs dabūnam golu. Bija aizmuguri, visi kārtībā, nebija tā gola, bet no otras puses viens moments. Ot, mēs varam visu spēli uzbrukt, un ir viens moments, un ir problēmas uzreiz. Вторую игру мы проигрываем только потому, что нам не хватает духа, нет на поле полноценного коллектива и команды. Вот, наверное, этим будем заниматься в ближайшее время. Šodien tikās uz laukuma divas principā līdzvērtīgas komandas, un varētu teikt tā, ka pirmajā puslaikā spēles pavediens bija mūsu rokās. Protams, ka ja mēs pie šī te spēles pārsvaru būtu ielaiduši golu, kas tika gūts no aizmugures un kuru ieskaitīt, tad, protams, psiholoģiski būtu daudz grūtāk. Pēc vārtu gūma, zināmā mērā, mēs apzināti atdevām iniciatīvu, lai varētu spēlēt vairāk uz pretuzbrukumiem. Pāris momentos veiksmīgāk mums vajadzēja darboties uzbrukuma noslēguma situācijās, satvainojos. Ka principā mēs varējām arī gūt otros vārds un visu atrisināt, jau nenovēlkot līdz nervozām spēles beigām. Pretinieks principā vairāk izspieda tikai no standarta situācijām un no garajām piespēlēm, kur mēģināja aizsirties ar garo spēlētāju palīdzību, bet es varu uzteikt visu komandu. Lazniņš ir slims. To varēs tikai ārsti pateikt. Visādā ziņā šeit sakarā gribu pateikt, ka liela malača ir Igors Valērija, kuri, es domāju, ļoti cienīgi aizstāja viņu un ne tikai nekrit no spēles ārā, bet arī izpildīja visu uzdevumus, kas viņiem tika dots uz ļoti labā līmenī. Gribētos vairāk golu, gribētos vairāk vārtu gūmu, to gan gribētos.